Meklē sev akumulātoru putekļsūcēju, kurš būtu ar distances vadību un būtu savietojams ar jebkura cita ražotāja akumulātora vai vada elektrisko instrumentu, tad skaties šajā video par jaunumu putekļsūcēju segmentā no kompānijas Bosch. Čau visiem! Putekļsūcējs ir M putekļu nosūkšanas klases. Tie, kas varbūt nezina, profesionāliem putekļsūcējiem ir L, M un H klases, ar ko viņas atšķirās viena no otra. Jūs varat apstīties manā kanālā, ir vairāk video, kur par to ir runāts un izstāstīts. Putekļsūcēji darbina Bosch biturbo bezoglīšu dzinējs, un šie dzinēji gan sava resursu un jaudas ziņā ievērojami atšķirās no parastajiem bezoglīšu dzinējiem. Ja jums interesē, kāda ir šo te dzinēju atšķirības starp parasto bezoglīšu dzinēju Bosch gadījumā un Bosch biturbo dzinēju, ierakstiet komentārā, uztaisīšu video. Paredzēts gan mitrai, gan arī sausai sūkšanai. Ir aprīkots ar 3-metrīgu antistatisko sūkšanas cauruli, kuru vajadzības gadījumā mums ir iespēja demontēt, un ar šādu te vārstu aiztaisam putekļsūcēju cieti. Kas arī ir viena no atšķirībām, kas atšķir M klases putekļsūcēju no L klases putekļsūcēju. Uzgals, kas savienojās vai no ar sūkšanas birstēm vai ar instrumentiem, ir jau Bosch unificēts. Te var redzēt, ir tāds sarkans gredzens ar fiksatoriem, kas ļauj šādi jums nofiksēt sūkšanas cauruli instrumentā, un tādējādi darbinot šo te instrumentu, jums nav jābaidās, ka izkritīs šī sūkšanas cauruli ārā. Kā arī ērti jūs varat pievienot universālo sūkšanas uzgali, kas ir savietojams ar jebkuru instrumentu, ne tikai Bosch ražojumu. Šādi viņš nofiksējās. Kā arī ērti un droši savienot ar Bosch oriģinālajiem aksesuāriem, kas ir paredzēti putekļsūcējiem, piemēram šāds te nosūkšanas adapteris, savienojums ir stingrs, un nav jābaidās, ka darba procesā sūkšanas cauruli jums izkritīs ārā. Putekļsūcēja svars bez akumulātora ir 8 kg. Kopējais tilpums ir 12 litri, ūdenim 6 litri un sausajiem putekļiem 8 litri. Šādi izskatās galvenais filtrs ar ļoti lielu sūkšanas virsmas laukumu. Tas nozīmē, ka putekļsūcējs efektīvi spēs sūkt arī tad, ja konteiners būs jau gandrīz pilns. Putekļsūcēja tvertne ir gan universāla. Tas nozīmē, ka jums nav jāskatās, kādā pozīcijā jānovieto vāks, lai viņu piefiksētu pie šīs te apakšas. Iekšpusē ir šāds te rāmis, kas palīdz nostiprināt un arī nofiksēt maisu, kurā tiek savākti visi sūkšanas atkritumi. Protams, putekļsūcēju jūs varat izmantot arī bez maisa, tikai izmantojot šo spaini, bez šī te polietilēna maisa, tad putekļsūcējs vairs neatbildīs M klasei. Joki jokiem, bet ir ļoti daudzas valstis Eiropā, kuras ļoti rūpīgi seko, lai meistariem objektos būtu tieši M klases putekļsūcēji. Un ja tā nav, par to var dabūt diezgan lielu sodu. Sānā ir nodalījums akumulātoram, nospiežot pogu, atverās vāks, kurā jūs varat ielikt gan jaunās paaudzes Procore akumulātors, gan arī iepriekšējās paaudzes litija-ionu 18 voltu akumulātors. Un, lai palielinātu šī te akumulātora darbības laiku, Bosch inženieri ir izgudrojuši interesantu risinājumu, kā nodauzīt putekļus no šī te galvenā filtra, tādējādi paildzinot sūkšanas efektivitāti. Un tas notiek ar šī akumulātora vāka nosaga palīdzību. Attaisam vaļā un taisot ciet var dzirdēt tādu kā klikšķi. 2 reizes izdarot, tiek nosisti putekļi no šī te galvenā filtra. Arī katru reizi, kad jūs mainat akumulātoru, jūs automātiski nodaudzat arī putekļus no šī te galvenā filtra. Un viens no M klases galvenajiem rādītājiem, tajā brīdī, kad sūkšanas caurulē jums gaisa plūsmas ātrums ir mazāk par 20 metriem sekundē, putekļsūcējs sāk pīkstēt.
Un tas ir rādītājs, kad visticamāk jums ir konteiners pilns un puteksūcējs atkal nesūc atbilstoši M klases prasībām. Un tas galvenais jaunievedums šajā puteksūcējā ir šī bezvadu sasaiste ar jūsu instrumentu. Vai nu tas būtu akumulātora instruments vai vada instruments, pilnīgi tam nav nozīme. Tajā brīdī, kad jūs ieslēdzat instrumentu, automātiski tiek ieslēgts arī puteksūcējs. Kad esat šo raidītāju nofiksējis, pārslēdzat uz auto režīmu. Dioda mirgo zilā krāsā, tas nozīmē, ka notiek konekcija ar šo te raidītāju. Un tad, kad dioda deg zaļā krāsā, tas nozīmē, ka instruments ir gatavs darbam ar šo te raidītāju. Varat arī uzlikt uz savas leņķa slīpmašīnas. Un darbināt kopā ar puteksūcēju. Vai arī ar vienalga kādu urmašīnu, veicot urbumus, piemēram, sienā. Šīs raidītājs uztver instrumenta vibrācijas un momentāli ieslēdz puteksūcēju. Kā arī jūs varat ieslēgt savu puteksūcēju attālināti, vienkārši nospiežot šo pogu uz kontrolieru. Puteksūcējs jau ir iegādājams Latvijā. Tiem, kam interesē, jautājiet saviem Bosch tirdzniecības pārstāvjiem. Uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Čau!